Labvakar. Šovakar gribu pievērsties 7. kataloga, konkrēti labspusītei numur 131. 131. labspusē mēs redzam speciālus trīs līdzekļus, kas ir efektīgi risinājumi pret akni. Un šeit man tie ir iegādāti. Vēl klāt ir arī pats pēdējais līdzeklis, kurš šobrīd katalogā nav pieejams, par to mazliet vēlāk. Tātad, kas tie ir par līdzekļiem, kādam nolūkam tie ir domāti un mazliet arī ieteikumi, kā tos lietot. Tātad, kam šie līdzekļi ir paredzēti? Kādiem cilvēkiem, kādam vecumgrupām? Es ieteiktu šos te līdzekļus lietot gan jauniešiem, kuriem ir konkrētas problēmas ar pumpiņām, ar pinnītēm, ar aknēm, ar melniem punktiņiem, jā, un kuri kautrējas par savu izskatu. Un otrs variants, es noteikti ieteiktu tiem cilvēkiem, itsevišķi sievietēm, protams, kurām ir tātad menstruālā sindroma ietekme. Tātad arī šos līdzekļus var lietot, lai mazinātu sejas izmaiņas, PMS laikā. Sāksim ar pirmo. Tas ir SOS pūderis sejas mazgāšanai, sejas tīrīšanai. Viņu varētu nosaukt arī par mikropīlingu. Jautāsiet, kad ar pūderi palīdzību var kaut ko nomazgāt? Ļoti vienkārši. Ar mitrām rokām paņemam pūderi. Es jums parādīšu ne uz sejas, bet šeit uz rokas. Tātad paņemam šo pūderīti un ar mitrām rokām uzklājam uz sejas ar apviļu veida kustībām. Un rezultātā šis pūderītis sāk putot. Un līdz ar to, protams, arī nomazgāt seju. Tātad tas ir pirmais. Ko tad šis te pūderītis labu dara? Tā kā viņam ir sastāvā salicilskābe un arī alvejas ekstrakts, tad šis te pūderis aizsargā baro ādu neaizsargā no pārmērīga sausuma, novērš pūtīšu veidošanos uz sejas, arī kolagēna izstrādi veicina, un, protams, kad antibakteriāls efekts ir šim te pūderim. Tas ir pirmais. Otrs līdzeklis, tas ir aktīvais krēms gels anti-akne. To iesaka likt tieši vakarā, pirms gulētiešanas, un efektīvi novērš apsārtumu un iekaisumu, ievērojami samazina to lielumu un arī apsārtumu, un ir antibakteriāla iedarbība, un maigi noņem sausās ādas šūnas. Īpaši viņš ir piemērots tādai ādai, kurai ir tāda tendence uz piņu veidošanos, ar nepilnībām, ar melniem punktiņiem, ar paplašinātām porām un ar biezu ādas ragas lāni, kā arī, ja ir nelīdzens ādas reljefs. Un atsauksmēs esmu lasījusi, ka pēc šī krēma lietošanas cilvēki, kuriem ir nelīdzens ādas reljefs, ir īpaši pēc tam, kad tā akne ir izveseļota un ka ir palikusi tāda neglīta rēta, tad arī šo te rētu izlīdzina, vismaz nedaudz, kaut nedaudz izlīdzina un nevar viņu vairs pamanīt. Tātad šis ir otrais. Kāds viņš izskatās? Tāds vienkārši krēmiņš, jā, un man patīk tas, ka viņš ļoti, ļoti viegls ir tāds, jā, pēc savas struktūras, un viņš kolosāli viegli arī iesūta sādā, un nav tev visu nakti tur ar to trako, biezo tauku krēma kārtu jāguļ. Tas ir tad otrais produkts. Trešais līdzeklis, tas ir aktīvais krēms maska. Divi vienā, anti-akne. Tas novērš efektīvi uz iekaisumiem tendētas ādas problēmas. Viņi var lietot divajādos veidos, kā sejas mazgāšanas līdzekli un kā masku, ja grib dziļāk attīrīt seju. Tātad, kā sejas mazgāšanas līdzekli, tad āda attīra no netīrumiem, no taukaina spīduma un arī novērš piņu veidošanos. Bet, ja grib kā masku dziļai ādas attīrīšanai, tad tas ir vairāk vērsts uz melno punktiņu novēršanu, poru sašaurināšanu un arī apsārtumu novērš un matē ādu. Sastāvā ir arī baltais māls bez visām citām sastāvdaļām un tieši tas arī matē ādu un samazina pora izmēru kopā ar cinka oksīdu. Kā tad viņu lietot? Lietot arī var divējādi.
Tātad pirmais veids ir ikdienas attīrīšanai, tad uzklāj uz mitras ādas, iemasē ar apaļveidu kustībām, īpaši uzmanību velt pierei, degunam, zodam un pēc tam noskalo ar siltu ūdeni. Bet savukārt dziļai attīrīšanai, kā masku, tad viņu apmēram divreiz nedēļā lieto, uzklāj uz attīrītas ādas, ļauj, lai iedarbojas 15-20 minūtes un pēc tam ar siltu ūdeni noskalo. Šī maska ir ar citu konsistenci nekā krēms, nekā šis te iepriekšējās līdzeklis. Es jums lūdzu parādīšu. Tas ir diezgan biezs. Viņi ir grūti izspiest laukā no tūbiņas, jūs redziet, jā. Un tad, kad viņu uzziež uz ādas, sejas ādas, tad viņš ir, principā, viņam vajadzētu būt lūk šādā te biezuma slānī. Tā kā jau maskām, kā maskām vajadzētu darboties, jā? Tātad tik biezam. Tālāk. Pēdējais līdzeklis šobrīd katalogā nav pieejams. Tas ir kā ekspress līdzeklis, ja nu pēkšņi ir uzmetusies kāda pumpiņa, ja nu pēkšņi vajag pirms kāda pasākuma sadakterēt sevi, un tātad šo te līdzeklu sauc punktu aplikators anti-akne. Ko par šo mēs varam teikt? Tātad, lasu. Ekspres iedarbība sastāvā salicilskābe un magnolijas ekstrakts, momentā nosusina ādu un noņem apsārtumu. Ja ir tāda tendence, tad var lietot 1-3 reizes dienā. Nu, lūk tā. Tātad visi šie četri produkti ir sērijā Expert Pharma. Tā ir Faberlic īpaša sērija, kas šie produkti no šīs sērijas paredzēti ir īpašai kopšanai, apvienojot vieglu ārstniecisko iedarbību ar kosmētisko efektu. Un šie līdzekļi, ko es šodien parādīju jums, tie nav vienīgie no šīs sērijas, ir ļoti daudz citi līdzekļi, sejas, arī jūtīgas sejas, roku, kāju, galvas ādas kopšanai, bet par to varbūt kādu citu reizi. Ja ir interese, uzdodiet jautājumus, noteikti centīšos atbildēt. Ar labvakaru!